Gluži kā pazudus un nevienam Latvijā nevajadzīga šobrīd jūtas arī mūsu skatītāja Liene, kurai nespēja palīdzēt ne spēcvienība Alfa, ne valsts, ne pašvaldības policisti, kuriem sieviete izmisīgi lūdzās palīdzību. Līdz šim brīdim izklausās diezgan neticami, kā spēcvienība Alfa nevar palīdzēt sievietei, kuras dzīvi sabojājas viņas vīrs. Izrādās, ka tā var notikt tikai Latvijā, jo īpašumā, kurā tu pats esi saimnieks, pēkšņi var ienākt sveši vīrieši, nomainīt atslēgas un paziņot, ka turpmākos 10 gadus šeit nedrīkstēs ienākt nepiedarošas personas. Šis ir pats absurdākais stāsts, kādu mums nācies parādīt jums, skatītāji. Tieši tāpēc jums tas arī noteikti ir jāredz. Liene ir jauna sieviete, kur uzstākot šķiršanās procesu no sava vīra, pēdējo nedēļu laikā piedzīvojusi trilera cienīgus notikumus. Viņš jau viņu terorizēja gadu. Viņš ir nozadzis viņai kompjūteru, viņai visi dokumenti, zemes grāmata, pases dabūja atjaunot. Beigās mašīna vēl no stāvlaukuma aizdzina, ja? Pagājušajā nedēļā Liene bija devusies atvaļinājumā. Zinot, ka vīrs uzsācis karu, lai pasargātu vismaz savu dzīves vietu, laikā, kad jaunā sieviete bija projām, viņas dzīvokli pieskatīja vecāki. Vakardien tā pieklāvēja tā mūsu šitās mājas grāmatvede. Pasaka, es jums atnesu papīru. Nu, vīrs paver durvis. Paver durvis. Un uzreiz? Uzreiz uz šie mani, kā saka, iedeva pa ķobi. Gar zemi. Es bišķi laikam arī atslēdzos, kad atapos. Tā man bija telefons jau ķuķu. Un es saku, man ir kāja operēta. Kāja uz muguras, jā, uzlikta, piespiedz pie zemes. Viņš saka, kaut kas augsts pie galvas. Augsts pie galvas. Daudzu pie durvīm manis laid iekšā. Kas ir noticis? Kāpēc tavs telefons ir, pilnīgi nevis ne zonā, bet nav pieejams? Un viņš tikai noieks pavēļ, ātri sauc policijas, Sarmītis sauc policiju, mani sit nost. Dzirdot, ka dzīvoklī notiek kas nelāks, Sarmītis kundze izsauca policiju. Viņi bija 5 gabali, starp citu, un es viens pats. Atbrauc policija, viņi nevēra vaļā policijai. Ko jūs te muldat? Kāda policija? Mēs paši esam policija. Kratīšanas orderi viņi prasa, tā kā viņi pēc tam īpašnieki. vai jums ir kratīšanas orderis? Nē, nav. Tad viņi saka, bet tur iekšā, un es vēlreiz bļāva ritīgi, jā, mani sit nost, un tad viņi izsauca papildus spēkus. Kamēr policija un spēcvienības Alfa puiši tika dzīvoklī, uzbrucēji pa otrām durvīm jau bija aizmukuši. Kamēr sašutušie vecāki stāstīja trilera filmas cienīgus notikumus, no ceļojuma atgriezās arī meita Liene, kura bija šokā no tā, kas noticis, kamēr viņa bija projām. Pati galvenā lieta, kas man īstenībā visā šajā visvairāk tā kā liekas, visdrausmīgākā, ka aiz tā aizsega, ka viņš ir mans vīrs, Gins Ernestsons, viņš var darīt jebko. Viņš var mani nelaist pie mana bērna, viņš mani var nelaist mājās, viņš tagad izmet mani no dzīvokļa, kurš ir mans juridiski. Viņš var atsūtīt citai, kurš man piesūla, ka tiks ar mani galā 2 nedēļu laikā, ka man izmetīs no darba un tā tālāk un tā tālāk. Liene nolēma doties uz savu dzīvokli, kas viņai juridiski pieder, bet sastapās ar aizdomīgiem tipiem, kur it kā esot apsargi un nelaida Lieni viņas īpašumā. Viens no runīgākajiem bija kāds Krīgers, kurš stādījās priekšā kā kādas datorfirmas pārstāvis, kurš te tagad īrējot telpas. Man ir izlīgums 10 gadiem, man ir oriģināli Lienes paraksti, man absolūti viss dokumenti kārtībā. Liene gan apgalvoja, ka dokumenti ir viltoti un nekādu īres līgumu ar šo kungu viņa nav parakstījusi. Tur man bija atstātas 2 lapas ar manu parakstu un manu pilnvaru un maniem vecākiem. Un tā ir viena no tām lapām. Un par to ir arī policijai uzrakstīts iesniegums. Vakar viņi ielauzās, tur ir visi dokumenti. Lai cik absurdi arī būtu šī situācija, Liene netika pati savā īpašumā. Ieiet savā dzīvoklī, viņa varot tikai rakstisku uzņēmumu pārstāvi atļauju. Liene apgalvo, ka nekāds ofis šajā dzīvoklī nemaz nevar būt, jo Ģertrūdes ielas 37. nama dzīvoklī pati dzīvo jau gadu. Un patiešām, skatoties no malas uz šo situāciju, radās sajūta, ka cilvēkam ir jābūt komas stāvoklī, lai parakstītu līgumu, kas 10 gadus aizliedz viņam ienākt pašam savā dzīvoklī. Visi šie dokumenti ir safabricēti un nodarbojās. Es nezinu, vai es varu atļaut bez firmas īpašnieka atklāt komerc noslēpumu. Šeit ir nopietna datoru firma. Klausoties uzņēmumu pārstāvi teiktajā, gan neradās pārliecība, ka aiz šīm durvīm jau vairākus mēnešus darbojas kāds nopietns uzņēmums. Cik ilgu laiku jūs esat šī uzņēmuma pārstāvis? Nepilnmēnesi. Kādā sakarā jūs šobrīd pulkstenis cikos 7 šeit atradāties ar visiem šiem cilvēkiem? Man jums nav jābūt. Un ārpus biroja telpām. Man šeit patīk šeit atrasties.
Krīgera kungs arī noliedza, ka vēl dienu iepriekš šie paši puiši, kas tēloja apsargus, uzbruka Lienas tēvam. Sirmais kungs gan vīros, kuri bija apstājuši meitas dzīvokli, atpazina uzbrucējus. Jūs vakardien arī filmējāt? Protams, viss mums ir nofilmēts. Parādiet vakardien, kā jūs ienācāt. Ziniet, kam jūs gribat? Mēs jums gribam, lai jums parādām. Jā, parādiet. Kā tu vakardien bija? Jūs vienkārši tas pierādīt. Bet kā mums? Mēs gribētu to pierādīt tad policijai, tiesai, bet mēdījai. Kāpēc jūs tagad vienkārši nebūtu tādi iecināt? Mums nav, jums ir ņemt, mēs daļ jums, mēdīji, cenšamies, lai jums būtu sižets. Tad parādiet. Kāpēc jums jārāda? Parādiet. Mēs gribam izmantot to tiesā. Es zinu, kam viņi melo. Es gribu, lai viņi kārtīgi samelojās, un mēs jau parādīsim, kā bija īstenībā. Mums viss nofilmēts. Lai viņi Jūs samelo. nerunājat taisnību nevienā vārdā. Jums ir viens vārds un trīs ir meli. Liena bija šokā no tā, ka netiek pati savā īpašumā. Žēl. Kad viņi varēs tikt? Kad tiesa izlem šo jautājumu, tad viss. Centra rajona tiesa. Par valdību atjaunošanu. Valdību atjaunošanu iespējams tikai tiesas ceļā, jūs zināt. Tad tiesa atjaunos valdību jums, jūs būsiet valdītāji. Pašlaik mēs esam... Man nav jāatjauno nekāds valdību, tas ir mans īpašums, es atvainoju. Jums ir jāzina, ka valdību atjaunošana tikai tiesas ceļā, ja jūs to gadījumā Man es neesmu nekad viņu apgādājis. Jūs tagad valdat par šo īpašumu? Jūs nelikumīgi viņu esat man atņēmuši. Saprastama, ka kāds negodīgā ceļā un safabricējot dokumentus vēlas pārņemt viņas īpašumu, Liena izsauca policiju. Mums ir civiltiesas strīds, policiskums. Mums ir civiltiesas strīds, uzreiz varu pateikt. Lai cik absurdi tas neizklausītos, šajā situācijā policija bija bezspēcīga un nevarēja atļaut Lienai ieiet savā dzīvoklī pat pēc personīgajām mantām. Policija nenodarbojas ar mantu izsišanu kaut kādu vai kaut ko tam līdzīgu. Mana tiesība aizstāva. Es jums vēlreiz skaidroju, ir iecirkņu inspektori, kas ir pilnvaroti un kompetenti to darīt. Tas ir skaidrs. Kā jā. Tad, ja jums ir vēlēšanās oficiāli iesniegums, tad braucam uz centru. Viņa uzdevums nesot izsist mantas. Ko tad? Kur lai tu guli? Mans tiesība aizskara, jā, nekas. Notiek Latvijā, ka tu nevari tikt iekšā savā valdībā. Uztaisīt, ka tu vari būt tāda idiota, tu šādu līgumu uzrakstīt. Tad par ko viņi tev tur? Šobrīd vienkārši kā jau mēdīju pārstāvi noskaidroja, ir izrēķināšanās, jo es esmu iesniegusi laulības šķiršanu. Un vīrs šobrīd mēģina izrēķināties ar mani, un Kriegerkungs arī jau pastāstīja, ka mans uzdevums ir atteikties no visa. Liena jūtas bezspēcīgi Latvijas likumdošanas priekšā un uzskata, ka jebkurš var safabricēt dokumentus un pilnībā sabojāt otram dzīvi. Diemžēl sazināties ar pašu Lienas vīru Gintu Ernstonu, lai noskaidrot viņa rīcības motīvus, tā tas balstī neizdevās, jo aizvainotais vīrs tā arī neatbildēja uz vairākiem telefonu zvaniem. Jaunā sieviete saka, ka vīra aizvainojums šķiršanās sakarā ir tik liels, ka viņš ir gatavs kāpt pāri līķiem, un Lienai ir bail, kas viņu sagaida turpmāk. Pagaidām izskatās, ka vienīgais veids, kā Liena var tikt pati savā īpašumā, ir tiesa, kas nozīmē, ka process var ilgt gadiem, un līdz tam Lienai nav nekādas tiesības pat tuvoties savam dzīvoklim. Ko skatītāji piekritīsiet, ka pilnīgs murgs, kas šeit notiek, un es pat nespēju noticēt redzētājiem un dzirdētājiem, kā kaut kas vispār tāds ir iespējams mūsu valstī. Tad jau, piemēram, sanāk tā, ka es tagad izdomāju, ka man ir nepieciešams, piemēram, skatītāji, jūs dzīvoklis, ja? Es saskēmoju visus papīrus, līgumus un iespējams viltoju parakstus, un brīdī, kad jūsu nav mājās, ievācos tur un pasaku, ka tagad tas ir mans. Un kam prasīt palīdzību? Nevienam, jo izrādās mūsu valstī nav kas palīdz. Jā, policists, protams, teiks, ka tiesa ir vienīgais risinājums, bet vai kāds vispār domā ar galvu šādi sakot, jo tiesa var vilkties, es nezinu, līdz pat 5 gadiem, bet sievietē šajā gadījumā palīdzība ir nepieciešama nekavējoties. Šobrīd reāli sanāk, ka viņa ir palikusi uz ielas un visu iedzīvi ir piesavinājies viņas vīrs, kurš šādā veidā uzsācis šķiršanās procesu. Man, godīgi sakot, nav īsti saprotams, vai tiešām ir kāds normāls cilvēks, vai kāds normāls cilvēks vispār šādi būtu spējīgs rīkoties un tā izturēties pret otru. Lai vai kāda būtu arī situācija, kādēļ cilvēki šķirtos un lai cik liels būtu aizvainojums, tā rīkoties, tas ir vienkārši necilvēcīgi. Tas ir pats maigākais vārds, ko var pateikt šajā gadījumā. Jā, un visbriesmīgākais šādos ģimenes strīdos ir tas, ka visam pa vidu ir iesaistīti abu kopīgi bērni. Jā, viņi ir spiest savām acīm noskatīties, kā vecāki burtiski nostājas uz kara takas un, lai atrieptos, izmanto pat tādas metodas, kas nebūtu pieņemamas pašam vēlnam.